Šā gada projekta budžeta veidlapa ir ļoti vienkārša, jo programmā nav paredzēts projekta īstenotāja līdzfinansējums. visas projekta izmaksas tiks sektas no programmas finansējuma. Administratīvās izmaksas nav atsevišķas izdalītas, kā arī nav noteikts to ierobežojums kā iepriekš. Tas nozīmē, ka visas projekta izmaksas, gan administratīvās, gan projektā plānotu aktivitāšu īstenošanai, tieši nepieciešamās izmaksas, projekta administratīvā personāla, projekta vadītāju un grāmatveža atalgojumu un saistītos nodokļus. Situācijā, ja projekta vadītājs ir piekritis strādāt brīvprātīgi, projekta ietvaros, tad projekta vadītāju norāda projekta iesniegumu A, 1 un 6 punktā, taču projekta budžetā tas neparādās. Uz ailē, budžeta pozīcijā skaidrojumā, tiek norādīts, ka projekta vadītājs strādās brīvprātīgi. Uz projektu attiecināmos sakaru izdevumus, biroja telpu nomas, komunālos izdevumus. Ar projekta maksājumiem saistītās bankas komisijas maksas, plānojot, cik varētu būt maksājumi un cik tas varētu izmaksāt. Nereti tās ir pietiekami liela summa visā projektā, Tādēļ aicinām neaizmirst tās ieplānot. Ja projekta vadītājiem vai grāmatvedim būs nepieciešamas transporta izmaksas vai plānots komandējums, arī šādas izmaksas var plānot projekta budžetā. Tās ir tikai ar projekta administrēšanu saistītās izmaksas. Turpmāk nosauktās būs ar projekta aktivitāšu īstenošanu saistītās izmaksas. Tās ir lektoru, ekspertu un mākslinieku izmaksas un saistītie nodokļi, vietējā transporta izmaksas, biļetes vai nomas, posta, telefona vai citi sakaru pakalpojumi, komandējuma izmaksas no Latvijas. Ja no mītnes zemes plānots braukt uz Latviju, tad saskaņā ar Eiropas komisijas apstiprinātajām izdevumu normām. Komandējumiem uz Latviju tie ir 211 eiro dienā, kas ietver gan nakšņošanas, gan vietējā transporta un ēdināšanas izmaksas. Projekta aktivitāšu īstenošanai nepieciešamās patēriņa preču, biroja, kancelēs, saimniecības, materiālu iegādes izmaksas, informācijas un publicitātes izmaksas, inventāra iegādes izmaksas, piemēram, mācību līdzekļu, nepārsniedzot 10% no kopējām izmaksām, telpu un materiālu tehnisko līdzekļu nomas un uzturēšanas izmaksas. Ja projektā ir vairākas aktivitātes, kurās nepieciešama telpa noma, tad aicinām neizdalīt atsevišķu aktivitātēm, bet norādīt kopējā ailē telpa noma un vidējās izmaksas mēnesī vai pasākumā. Tāpat arī ar citām budžeta pozīcijām, tādām kā ēdināšana, transports. Tas atvieglos projekta īstenošanu. Ja kādā no aktivitātēm konstatēsiet, ka izmaksas ir mazākas kā plānots, bet citā lielākas, nebūs nepieciešams veikt līgumu grozījumus mazās apakšpozīcijās bet varēsiet variēt starp plānotajām izmaksām.